Re, viss ēters ir te! Telefonkrāpnieki izmanto psiholoģiskus trikus. Pēc statistikas datiem pērnā gada laikā tieši seniori visbiežāk sarunājušies ar banku un kurieru kompāniju viltus pārstāvjiem, tā norāda valsts policijā. Rīgas aktīvo senioru aliansē norāda par krāpšanas schēmām seniori zina, taču, kad saņem zvanu, apmulst. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Izplatītākās krāpniecības schēmas ir investīciju ieguldīšana solot lielas bagātības, maksājumu karšu izkrāpšanu uzdototies par kurjeru pārstāvi, e-pasti ar viltus saitēm uz internetbankām un telefonu krāpnieki, kuri uzdodas par banku, apdrošinātāju vai kurjeru pārstāvjiem. Tieši telefonu krāpniekiem visbiežāk izdodas apmānīt seniors, norāda valsts policijā. Arī Maira, kura darbojas Rīgas aktīvo senioru aliansē, stāsta, ka ar krāpšanu ir saskārusies. Lai mēs ko stāstītu un lasītu un zinātu, tajā brīdī, kad notiek reāli zvani un uzrunāšanas, tas seniors apmūst. Un viņš var sastrādāt tādas muļķības, ka viņš pēc tam saka, es nezinu. Es nezinu, kāpēc es tā izdarīju, bet fakts jau ir noticis. Maira stāsta, ka reiz zvanījuši it kā apdrošinātāji, kuri solīja izmaksāt prēmiju. Man regulāri zvani nāca. Mēs zinām, jūs iet cietus auto katastrofā, un mēs jums gribam pārskaitīt naudu, lai palīdzētu. Jo es reāli biju avārijā cietusi pirms kāda pusgada. Nu, gan vieglā veidā. Un man uzreiz sasaucās ar šo avāriju kāpēc ir tik vēlu? Bet šogad e-pastā viņai piedāvāja virtuālo valūtu. Jums uz kontu pārskaitīs 10 tūkstoši bitcointus. Jums jāapstiprina bankas konts, bet tas darbojās 72 stundas. Un jūs vēl bonus vinnējat kaut kādus uz 700 kastur. Maira krāpnieku lamatās neiekrita. Valsts policijā stāsta, ka pērn veicot zvanus izkrāpti 6 miljonu eiro un par to uzsākti 790 krimināla procesi. Krāpnieki ļoti labi pārzina cilvēku psiholoģiju, māka izmantot cilvēku vājās vietas, steidzina un mudina pieņemt nepārdomātus lēmumus. Telefonu krāpnieki visbiežāk nerunā latviešu valodā. Policijā stāsta, ka krāpnieku zvanu centri bieži atrodas ārpus Eiropas Savienības. Protams, šādos starptautiskos gadījumos izmeklēšana nevar būt ātra un tā ir ļoti sarežģīta. Un bieži vien ir ļoti apgrūtināta šīs zaudētās naudas atgūšana. Ja radušās aizdomas par krāpniecību, vispirms jāsazinās ar savu banku. Atsevišķos gadījumos ātri reaģējot maksājumu vēl var apturēt. Policija aicina ziņot par krāpniecības mēģinājumiem, arī ja tie nav izdevušies. Dāvids Frenefelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.